Kad jūs esat atraduši laiku atbraukt uz Patversmi, vajadzētu nekautrēties no Patversmes darbiniekiem un brīvprātīgajiem. Jums vienmēr sniegs atbalstu un atgādinās par pamatnoteikumiem saskarsmē ar jebkuru suni. Tāpēc arī es, kā kinologs, vēlos jūs palīdzēt, tāpēc šajā video esmu apkopojis praktiskus padomus, kas palīdzēs nodibināt kontaktu ar suni, kas vēl jūs nepazīst. Ir jāizvairās no jebkādiem draudu signāliem, nevīciniet rokas, nesītiet kājas un nekliedzēt. Kā arī jums ir jāpārliecinās, ka suņa izmērs atbilst jūsu fiziskajām spējām un jūs varēsiet to noturēt pastaigā. Suns no Patversmes kādu laiku vilks pavadu, nepievēršot jums uzmanību. Šādu uzvedību ir viegli izskaidrot. Suns ir sajūtis brīvību, izējot ārā no Patversmes. Viņu pārņem emocijas, un viņš skrien, ostīt un spēlēties. Tāpat jāatcerās, ka suņi mēdz būt arī bailīgi. Suņi var nobiedēt dažādas skaņas vai kāda situācija. Panikas pārņemts suns mēģinās aizbēgt. Tā ir jūsu atbildība noturēt suni un aizvest uz drošu vietu. Pievērsiet uzmanību suņa temperamentam. Suns var būt aktīvs un enerģisks, bet var būt mierīgs vai pat flegmātisks. Visvienkāršāk nodibināt kontaktu ar suni, ar kuriem sakrīt temperaments. Enerģisks un aktīvs suns gribēs spēlēties un skriet pastaigā, bet mierīgs suns būs priecīgs par mērenu pastaigu parkā. Jums jāvadās pēc iekšējās pārliecības. Nepievērsiet uzmanību sākotnējai suņu uzvedībai. Gandrīz katrs Patversmes suns sākotnēji alkst pēc uzmanības. Savukārt visvienkāršāk pievērst uzmanību var ar riešanu un lēcieniem. Suņi to ātri saprot un mācās viens no otra. Nedaudz uzgaidiet pie būra un dodiet suņiem laiku nomierināties un pierast pie jūsu klātbūtnes. Iepazīstoties ar suņu, nemēģiniet uzreiz glaudīt suņa galvu. Šādus žestus var uztvert kā draudu. Roka, kas sniedzās pie galvas, suni var asociēties ar sitienu. Mēs nevienmēr zinām, kas notika mūsu pūkaino draugu dzīvē. Pirms iepazīšanās ar suni nebūs lieki painteresēties pie Patversmes darbiniekiem par suņu pagātni, vai tam ir kādas uzvedības īpatnības, piemēram, agresīva reakcija uz cilvēkiem ēšanas laikā. Iepazīstoties ar suni, roka ir jāpietuvina pie suņa zoda, nevis pie galvas, un jādod iespēja jūs apostīt un pieņemt lēmumu vai pielaist jūs tuvāk. Suns var aiziet un nepiekrist miedarboties, un tas ir pilnīgi normāli. Ja suns ir palicis jums blakus, jūs varat to paglaudīt kakla rajonā vai sānos. Nekādā gadījumā nevajag veikt straujas kustības un pietuvināt seju suņa purnim. Šāda kustība var iedarbināt aizsardzības mehānismu. Vienkāršiem vārdiem suns var iekost. Kad ir nodibināts kontakts, jūs varat iziet pastaigā ar suni un paspēlēties. Pēc vairākiem Patversmes apmeklējumiem jums var rasties vēlme adoptēt kādu no suņiem. Adoptēt suni ir augstsirdīga rīcība, bet es lūdzu pārliecināties, vai jūsu mājoklis ir gatavs jaunu raugu uzņemšanai. Ir vērts pievērst uzmanību suņa izmēram. Ja dzīvojat vienistabas dzīvoklī un jums ir maz brīvas vietas, lielajam sunim būs sarežģīti pierast pie šādiem apstākļiem. Uzreiz atbildēšu uz jautājumu, kurš tad ir liels suns. Lielu suni jūs nevarēsiet viegli paņemt rokās. Tāpat pirms suņa adaptācijas ir nepieciešams saskaņot šo lēmumu ar visiem ģimenes locekļiem, kur dzīvo kopā ar jums, un pārliecināties, vai visi piekrīt jūsu lēmumam dāvināt mājas suni. Lūdzu atcerieties arī par suņa vajadzībām. Enerģisks un aktīvs suns gribēs spēlēties, skriet un pastaigāties, un būs uzticīgs kompanjons jūsu velopastaigās un ceļojumos. Savukārt mierīgs suns priecāsies par nesteidzīgo pastaigu parkā un filmas kopīgo noskatīšanos vakaros. Suns ir dzīvnieks, kuram ir nepieciešama jūsu aprūpe. Atkārtot atgriešanās.
Patversmē var būt pārāk liels stress, no kura sunim būs ļoti smagi atgūties. Patversmes darbinieki, kinologi un brīvprātīgie, protams, pieliks visas pūles, lai palīdzētu sunim pārciest stresu, bet es lūdzu jūs pieiet atbildīgi lēmumam par dzīvnieku adaptāciju. Ja tomēr rodās problēmas ar no patversmes paņemta suņa uzvedību, lūdzu meklēt speciālistu palīdzību pirms atteikties un atņemt sunim tikko dāvāto māju. Adoptējot suni no patversmes, ir jāsaprot, ka jums nāksies saskarties arī ar suņa nevēlamo uzvedību. Kāds suns dreskosies vairāk, iespējams, pat netīšām apēdīs jūs kurpi, bet daži suņi izcelsies ar paaugstināto bailību. Taču neskatoties uz šādu uzvedību, ar lielāko daļu no šiem sarežģījumiem jūs varēsiet tikt galā pastāvīgi ar mīlestības un gādības palīdzību, bet visos citos gadījumos vēršoties pie speciālista. Ir viens interesants moments, uzreiz brīdina, visticamāk, suns neizrādīs mīlestību uzreiz. Jā, jūs esat viņu izglābis. Jā, jūs uzdāvinājāt jaunās mājas. Jā, sunim tagad ir ģimene. Bet lūdzu, dodiet sunim laiku, jo suns vienreiz ir nonācis patversmē, tad visticamāk suni jau ir pievīlis viņa cilvēks. Dodiet sunim laiku pierast un noticēt, ka jūs viņu noteikti nepametīsiet un neaizvainosiet. Ja jūs esat pilnīgi pārliecināts par savu lēmumu aizvest četrakājaino, astaino, brīžiem pat pinkaino suni no patversmes līdzi uz mājām, tad es jums saku lielu paldies par šādu lēmumu. Šādu lēmumu adoptēt suni no patversmes var pieņemt cilvēks ar tiešām lielu sirdi. Jūs varat mainīt suņa dzīvi, un es esmu gatavs jums palīdzēt.